Fight on the Suns, jeb cīņa tuksnesī. Tā saucās šī gada centrālais boksa mači, vismaz eksperti tā to nodēvē. Un neilgi pirms tā sākuma šeit Riādā sāka līt lietus. Un tas ir kaut kas īpašs, jo parasti lietus līst 2-3 reizes gada laikā, un tad vietējie dodas uz tuksnesi, tie viņiem ir svētki, viņi taisa piknikus, bet šoreiz viņi devās uz boksa maču, un jāsaka, stadions bija atvērts bez jumta, tas arī bija kaut kas savādāks nekā citas reizes, līdzjutēji sēdēja zem klājas debes, jumts bija tikai pašā vidū, virs ringa. Atšķirībā arī no citām reizēm šeit nebija pieejams nekas no alkohola, ne alus, nekā cita alkoholiska dzēriena, jo alkohols šajā valstī ir pilnībā aizliegts. Mēs redzējām arī, ka meitenes nav uz ringa, kas parasti piesaka boksa mačos nākamo raundu. Šeit tas viss izpalika. To darīja vīrieši balss aizkadrā. Tāpat laikā sievietes varēja apmeklēt boksa maču. Šeit šajā valstī ir pārmaiņas, tagad sievietes ir braukt arī ar automašīnu, daudz lietas paliek demokrātiskākas. Pats mačs varbūt nebija tik grandios, tā cīņa neizvērtās tik laba, kā bija gaidīts, bet nu, tur mēs neko ietekmēt nevaram. Līdzjutēji bija sabraukuši no dažādām pasaules valstīm, Amerikas, Austrālijas, ļoti daudz no protams, no Meksikas, bet skaļākie tribīnēs bija Briti, kas atbalstīja savējo Joshua. Pēc mača gan uzreiz žurnālisti metās kritizēt Joshua menedžeris par to, ka cīņa notiek šeit, Saudarābijā, pret kuru izteikt liela kritika sakarā ar žurnālistu nogalināšanu pērn Stambulā, Saudarābijas vēstniecībā. Savukārt viņi taisnojās, ka tas ir tikai sports, viņi dara savu lietu un viņi politikā neiesaistās. Tas varbūt arī tādas atrunas, bet katrā gadījumā diskusijas par to bija. Nedaudz bija līdzjutēji beigās pēc cīņas vīlušies, ka tomēr īsts cīniņš uz ringa izpalika. Joshua bija ļoti uzmanīgs un piesardzīgs, bet kopumā fantastiska atmosfēra un tiešām pasaules līmeņa cīņa šeit Riādā, Saudarābijas galvaspilsētā.